Ēnu ekonomika Latvijā gandrīz nemainīgi augsta un aplokšņu augu apmērs lielākais pēdējo 10 gadu laikā. Kā liecina pētījums, ēnu ekonomikas apjoms pārsniedz 1/4 no valsts iekšzemes koprodukta. Kurās jomās ēnu ekonomika plaukst visvairāk un kāpēc to neizdodas apkarot, skaidroja Krišs Kairis. Ēnu ekonomikas apjoms Latvijā pērn sarucis. Tomēr samazinājums bijis te mikroskopisks, tikai 0,1% punkts. Tas nozīmē, ka šis līmenis joprojām palicis augsts. Pētījumā veiktas aptaujas ar vairākiem simtiem uzņēmēju. To laikā noskaidrots, ka īpaši lielu daļu ēnu ekonomikas veido aplokšņu algas, tāpat arī kukuļi. Kaut kādā ziņā jau mēs varam būt apmierināti, kad ēnu ekonomika neauga, bet skaidrs, ka viņa ilgstoši ir kāpus un tā tendence kāp. Valstī par nodokļu iekasēšanu galvenā atbildīgā iestāde ir valsts ieņēmuma dienests. Tā ģenerāldirektore Ieva Jaunzeme iestādes vainu nespēja apkarot ēnu ekonomiku nesaskata. Ieņēmuma dienests noteikti tas, kas nav tas, kurš negrib cīnīties, jo mēs esam iesnieguši virkni jaunu priekšlikumu, kas ir jau apritē vairāk kā 2 gadus un kuri diemžēl nevirzās tālāk Saimā. Ēnu ekonomikas pētījuma autors Sauka uzskata, ka politiķiem zināšanas šajā jomā netrūkst. Tomēr risinājumu ieviešanu nevedas. Jautājums ir, kāpēc tas tā notiek. Jā? Jo loģiski būtu, ja tu kaut ko zini, tad tu arī dari tajā virzienā. Pagaidām izskatās, kad kaut kādu iemeslu pēc runāt, jā, jūs varat intervēt cilvēkus televīzijā, viņi izstāstīs, būs izklausīsies labi, bet ne par vēl tā ekonomika nemazinās. Tad arī šeit pagaidām kaut kādu iemeslu pēc izpaliek. Runājot par nozerēm, augstākais ēnu ekonomikas īpatsvars pērn bijis būvniecības jomā. Šajā sfērā ilgāku laiku bija vērojams ikgadējs ēnu ekonomikas kritums. Tomēr pēdējos 2 gados tas atkal strauji pieaudzis. Tie izdarītie darbi, kas tika savulaik ieviesti, ģenerāla viedošanās, elektroniskā darba laika uzskaite, dažādi administratīvie pasākumi un tā tālāk, tur vesela rinda ar pasākumiem, kas tika ieviesti, tad tie strādāja. Bet šobrīd ir kaut kas mainījies. Skatoties uz kaimiņu valstīm, pērn ēnu ekonomika par procentpunktu samazinājusies Igaunijā. Savukārt Lietuvā pagājušajā gada tendencēs visai ievērojams teju 3% pieaugums. Taču arī ar to Latvijā ēnu ekonomikas ziņā lietuvieši nav pārspējuši. Joprojām negatīvā ziņā esam līderi Baltijas valstīs. Krišs Kairis, Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.